Mēs tāpat kā visa Latvija esam sekojuši līdzi notikumiem Ogres muzejā kopš ziņas, ka Ogres mērs bija iecerējis šeit rīkot sankcionētā Piotra Avena porcelāna izstādi. Tajā brīdī, kad muzejs pacēla balsts, mums biedrībā jau sākās diskusijas, ka skatīsimies tālāk, kāda būs reakcija, kas notiks ar muzeja darbiniekiem, jo tas ir tāds nebijis precedents Ogres pašvaldībā, ka kāda pašvaldības pārvaldībā, pāraudzībā esoša iestāde atļaujas publiski iebilst. Nu, un ilgi nebija jāgaida. Te tiek atcelts viens pasākums, te savukārt ziņas par to, ka muzejs vairs nevar komunicēt uz āru. Tas ir tieši tik absurdi, ka ir jāiet ielās. Dzima šī doma par akciju, kurā mēs aicinām piedalīties visus, kam rūp vārdu brīvība, kam rūp demokrātija, kam rūp iestāžu pašnoteikšanās. Atkarībā no tā, cik daudz cilvēki būs, mēs gribētu veidot tādu cilvēku ķēdi apkārt muzejam, tādā veidā paužot, ka mēs cilvēki redzam, kas notiek, un mēs muzeju sargāsim.